Cik bieži tu lasi grāmatas? Nu, padruska es cenšos katru dienu kaut ko no grāmatām palasīt. Un tī vienākā vieta, kur tu būtu lasījis grāmatu? Nu, ir gadījies dažreiz viesībās lasīt tās vietas, kurās parasti es arī daudz citi lasi, piemēram, pieturās transporta līdzekļos un tualetēs, tas jau ir, nav, es laikam nešķiet tīpaši dīvainas. Kāda ir grāmata, kur šobrīd lasi? Šobrīd es pirms gulētiešanas tīru zobus, es katru reizi izlasu dažas lapas, es no... kāda bija... pilno nosaukumu es neatceros. Kartupeļu mīzu pīrāga, ka tā ir biedrība. Tāda ir tāda grāmata. Ļoti aizraujoši un tā kā sastāv rakstīt vēsturi formā, tad ir iespējams tā tajā brīdī izlasīt tieši to gabalu, ko vajag. Kuras trīs grāmatas tu ņem līdz uz neapdzīvotas salas? Nu, tā es vispār ņemtu tādas. Nu, piemēram, jauno Bībeles tulkojumu, ja to es neesmu lasījis. Ulda Bērziņa Korāna tulkojumu, jo to es arī gribu izlasīt. Un trešais es svārstos starp Ulda Bērziņa dzejas biezo grāmatu vai arī kādu no Staņislava Lema romāniem, iespējams, Solāris. Vēl kāda grāmata, kas ir visvairāk iespaidojusi dzīvi, ietekmējusi vērtību sistēmu? Es īsti nezinu. Nu, nē, nu var teikt, ka kādas tādas viena no tādām savu laiku nozīmīgajām grāmatām bija skolas laikos. Lasītā Māra Melgā Meldījās iešana, jo tad, kad literatūras stundās jau bija tā obligātā lasā un liela, tā teikt, iedzina tādu skatu, ka nu, tas ir kaut kas obligāts, un tāpēc nu, tāda pati dzejas bauda vai tāds dzejas prieks vai tāda nu, dzejas evaņģēlība, kaut kāda sapratne par to, kas ir tāda pilnīgi iekšēja vai intuitīva sapratne, kas ir dzeja. Nu, tā nāca no tās grāmatiņas man tajā laikā. Un otrs bija tikai jau tūkojumos Prusta romāna. Tad bija tā arī kaut kas tāds. Tā. Kur un kā tu iegūsi grāmatas, kuras tu lasi? Nu, tā kā agrāk esmu strādājis bibliotēkās, tad pat uz vietas bibliotēkā. Tad vai no paziņas draugi iedod, vai es pārlasu vai izlasu tādas, kas man ir mājas bibliotēkā, bet vēl nav lasītas. Pēdējais gadījums ir Salkrastos, tur ir vienā ēkā ir gan bibliotēka, gan tāda ēdnīca, kafēnīca. Un tur tāds plauktiņš lasītājs. Un tad es paņēmu un palasījos Herbertu Vēles pirmie cilvēku uz mēnesi. Kur ir grāmata, kur vēl nav izlasīta, bet noteikti gribētu tos izlasīt kaut kad nākotnē?
jocīgi nebūtu būt interesanti palasīties poļu fantāzijas populārākā un, iespējams, arī labākā autora Andžeja Sapkovska romānu ciklu. Vai ir kāds grāmatu tavs, kuram tu varbūt līdzinies vai gribētu līdzināties tev prāt? Grūti sev salīdzināt. Bet kāds, kuram gribētu tos izlasīt? Tad... Kodīgi sakot, nenāk īsti prātā. Gan jau kā ir, bet ilgāk padomā, jau kā gan jau kaut kas ienākt. Grāmata, kur visvairāk reiži ir pārlasīta? Ļoti grūts jautājums. Vairākas grāmatas ir pārlasītas, bet es tā nesu skaitījis. Cik reizes tā, cik reizes tā. Nu, kaut vai tas pats... tas pats Stanislava Lema Solāris ir vairākas reizes pārlasīts. Kas vēl, jā, no dzējas, jā, pētīšanas nolūkā laikam, nu, tiešām ir neskaitāms reizes pārlasīta, ir Ulfa Bērziņa grāmata, lielā biezā. Pēdējā laikā ir Egejs Plaudis. Pēc kuras grāmatas izlasīšanas bija tas klikšķis, kad lasīt ir interesanti, vērtīgi, kad tā nav tikai nodevu skolas literatūras stundā? Laikam ir pat tās pašas pusauģiem fantastikas grāmatas. Tās, no tās sērijas, zinām, kā tad bija, zinātniskā fantastika savā laikā. Jā, nu, protams, no dzējas tad laikam tā bija tā. Māra Melgala meldījās iešana. Ko tu domā par grāmatu digitalizāciju? Es domāju, ka tas ir ļoti labi. Ka pastāv gan tāds formāts, gan ir iespēja, ka ir pieejamas. Es gan, kā tu domā, tikai tas, kas tiek noskanēts, un pēc tam ir iespēja caur internetu vai arī tās e-grāmatas. E-grāmatas arī. Jā, es domāju, ka e-grāmatas arī ir ļoti laba lieta, un jau ir tā e-grāmata lasāmierīce, jo ir labi, jo man pašam tā kā nu, visvairāk jau arī sanāk lasīt kaut kur ceļā, transportā, tad arī, protams, man ir arī tāda maza, nu kā man tajā tradicionālā grāmatas formāta, man ir ērtāk, ir mazas paņemamas, kompaktas grāmatiņas, un ja būtu tāda ierīce, iespējams, ka arī tas būtu tā labi. Nav vajag tāda biezu ķieģeļu ņemt līdzi. Vai ir kāda grāmata, par kuras izlasīšana ir kauns vai žēl iztērēto laiku? Tas ir jautājums vispār. Tāda grāmata ir izlasīta līdz galam. Nu, bet ir kāda, kas ir tā jums un dēļ pārtrauk lasīt? Tā jums un dēļ. Es mēģinu atcerēties, kura būtu tāda grāmata, par kuras es kaut ko tā ļoti sacerējies, un beigās nekā nu tādas 90. Gadu poļu vienu grāmatu, kas bija atsūtīta, kuru es cerēju, ka tur būs kaut kas. Es nosauku un jāceru svaigs. Ko vēl bez lasīšanas tu esi darījis ar grāmatu? Nu, enciklopēdijas un Latvijas padomu ļoti labi noderēja. Pirmā, kad es mācījos lietašķējos planšešu nospiešanai un tā.
Un kurš būtu slavens, jebkuru laiku autors, ar kuru tu noteikti gribētu pakariņot kopā? Es domāju, ka tas varētu būt Boļaslavs Veisiņens, tāds poļu dzejnieks, kas 30. Gados dzīvojis. Tas būtu interesanti. Iespējams, ja viņš būtu tāds, kurš gribētu ar mani runāt, un es varētu viņam kaut ko pajautāt. Tā. Kāpēc Staņislavo lēmā Solāris būtu trešā grāmatā? Tas ir tāds, kā saka, kad starp cilvēku un grāmatu nodibinās kaut kādas attiecības, kuras varbūt pats tik ļoti ar literāro, ne, protams, ar literāro vērtību arī, bet tur ir kaut kādas, nu tā sajūta, kad pirmo reizi esi lasījis kaut kāds pusauši gados, un tu vienmēr atroti kaut kādu slāni. Tāpēc ir interesanti vēlreiz pārlasīt, vai nu, kas varbūt, katram ir tāda grāmata, kas varbūt no malas varbūt nešķiet, ka tā varētu būt tāda. Bet tur ir tas, jo tur ne tikai tas pats sižets, bet tās, nu, tā spēja uzbūt to, nu tā spēja radīt to pasauli, to, nu, to ainu, kas tur ir. Kā ir iespējams kaut ko tādu tik dzīvi un tik, nu, tik taustāmi, saskatāmi uzburt, iztēloties to pašu Solāris pasauli, to planētu. Un tas ir nevis tā uzstiepti, bet tas ir tā ļoti tā pa īstam un dabiski. Nu kā, es nemāk tā izskaidrot.